Optimēt futbola virslīgā. Un šodien spēkosies futbola klubs Jelgava un Rīga futbola klubs. Šo sezonu proti Herdī Prenga 22 spēles ir aizvadījis virslīgā. Bīstami bija pie Rīga FC vārtiem. Tagad Jelgavas futbolista apilēs pie spēles galvenā tiesneša. Spēlē ar Minkeviču un tagad Fernandes. Tālu uz priekšu un varbūt tagad bīstami un kas tad būs te? Sitiens pa vārtiem Roberts Ozols. Jā, Nikita Ivanovs. Uzbrukuma smailē mums bija un varēja viņš iepriecināt Jelgavas līdzu tevis. Šodien spēlē, nu redzam, jā, Černomordijs neaizniedzās līdz bumbai, Pētersons mēģināja, bet skatāmies vēl vienu iespēju Rīga FC. Pētersons centrējums Slavovam, nē, tur ir Rugins un te Fjodorovs netiek pie sitiena Brizola, sit pa vārtiem, tur Burzma un Maliņš. Laba iespēja, viena no labākajiem iespējām Rīga FC. Un joprojām turpinās tagad Kozlovs ar bumbu, nu te gan noteikumu pārkāpums, skatāmies mēs šobrīd uz tiesnesi. Nebūs noteikuma pārkāpums. Gaida tiesnesis, kamēr piecelsies Igors Kozlovs. Un paskatīsimies atkārtojumā. Te gan jā. Jā, te gan bija simulācija. Piekrītu. Domāju, ka jūs arī Kozlovs piespēlē tālāk uz priekšu Ivanovam. Ivanovs tur pret Černomordī. Nu, te gan jau saskrējies. Ivanovs, jā, tur uz priekšu Fjodorovam, Fjodorovs apspēlē vienu, Kozlovs bija gatavs, tagad Laizans, tas vairāk centrējums, Slavovs un Maliņš. Jā, Maliņš pirmais pie bombas, ļoti labi izlec. Šis augumā ražanais uzbrucējs no Ukrainas, Miroslavs Slavovs, bet fantastiski arī piespēle bija. Sanāks viņam tur centrējums, vai ne? Atspēlē atpakaļ Ričīckis, uj, labi! Labi, Nikita Ivanovs. Viss kārtībā Nikitam. Viss atgriezies viņš laukumā. Nav cietis. Īpaši cietis viņš iepriekšējā epizodē. Nevar Marusič mums cīnīties. Viņš nav tik augumā ražens kā Stūglis. Un proti Stūglis arī izmantoja. Bet te gan Slavovs pārkāpa noteikumus jau uzbrukumā. Ļoti cieši sēd Slavovu. Viņš gribēja mēģināja vismaz tikt vie tās bumbas, lai izskrietu viens pret viens pret vārtsargu, bet te gan Ivanovs sitiens pa vārtiem tālu. Un garām vārtiem bija šis sitiens. Paskatīsimies, ātri mēģināja atbildēt Jelgava ar uzbrukumu un te svētdien notiks Valmieras un Spartaka duelis. Tā kā intriga mums. Uj, Dānijls Hojņickis mēģināja uzsist, bet pāri vārtiem. Labs nogrieznis arī Jelgavai. Šeit pat visu izdarīja Dānijls Hojņickis. Nu, tik beigu epizode, bet viņš pacīnījās par to bombu. Stūglis mēģina uzsākt Rīga FC kārtējo uzbrukumu tālu uz priekšu Brizola. Bet Rugins pacīnās par bumbu un arī uzsit pa vārtiem. Un pirmais bīstamais sitiens pa vārtiem Rīga FC izpildījumā. Jā, žēl, ka tikai 70. Minūtē tas viss ir noticis. Skatāmies, jā, gar pašu vārta stabu, un Maliņš tur visu kontrolēja. Redzēja, ka bumba ir garām, tā kā atgādināšu, ka RFS uzvaras gadījumā būs pirmā trofeja komandas vēsturē. Komandas pastāvēs vēsturē, proti pirmais lat bīstami noteikumu pārkāpums. Noteikumu pārkāpums, bet cik labi nospēlēja Danijs Hojņickis. Ļoti aktīvs viņš ir šodien spēlēju, bet gan Roberts Ozols. Dzen uz priekšu tagad Jelgavnieki, savus spēlētājus. Hojņickis centrē, ļoti labi centrējums sitiens pa vārtiem. Eduards Emsis, laba izdevība. Jā, gribu atzīmēt, ka Danijs Hojņickis šodien ir ļoti aktīvs. Skatāmies. Diezgan precīzi viņam. Nu jā, otra iespēja tikt pie čempionu titula netiek izmantot Rīga FC. Proti tas arī viss, 0-0 un čempions virslīgā mums joprojām nav zināms. Futbola klubs Jelgava, Rīga futbola klubs 0
pret 0. Tā kā visa intriga vēl priekšā.